Mums vajag savu koalīcijas prezidentu. Viens uz otru skatās, ak, tu maita tāds, ak, tu maita šitāds. Jā. Būs vēl viena izmeklēšanas komisija. Šodien jau tika sākti vākt paraksti Saeimā. Ap patronu kontraktā, ja visā maksāts. Un daudz. Bet tas, ko dara FID Latvijā, tas ir prātām neaptverami. No Latvijas uzņēmēja privāta personas gatavojieties. Tika faktiski apzakts ar valsts un privatizācijas aģentūras rokām. Diemžēl Kariņš ir lupata. Viņš nav spējīgs to izdarīt. Prezidenta vēlēšanas. Kādreiz viņas Saeimā bija aizklātas, tad viņi uztaisīja viņas atklātas, un tagad mēs atkal rosinām, lai viņas būtu atkal aizklātas. Es domāju, ka labākais risinājums, kāds var būt, bez tautas vēlēt prezidentu. Mēs esam par tautas vēlēt prezidentu. To mēs esam pateikuši jau pirms 2 gadiem. Tas ir mūsu programmā, un mēs uz to iesim. Bet, ja jau nav tautas vēlēts prezidents, tad visvairāk pietuvināt prezidenta vēlēšanas tautas vēlētam prezidentam ir aizklātas vēlēšanas. Paskaidrošu, kāpēc. Tāpēc, kad tad 100 deputāti tajā periodā 2 mēneši, kad tiek nominēti kandidāti, tur 1, 2, 3, 5. Viņi tiekās ar visām frakcijām, visiem deputātiem. Un tad, kad viņi visi ir apskatīti, izpētīti, par viņiem ir mēdījos viss, kas pateikts, tad vajadzētu būt Saeimai tik godīgai, frakcijām tik godīgām, ka frakcijas pasaka, viss deputāti, balsojiet, kā jūs uzskatiet. Pēc savas sirdsapziņas. Jā, kā jūs uzskatiet, kā jūs katrs no 100, katrs domājiet, kurš tas prezidenta kandidāts ir viscienīgākais. Tā tas tika ielikts, kad dibināja Latvijas valsts 1918. gadā. Tie gudrie cilvēki, tā to bija domājuši. Par ko tas tagad ir pārvērsts? Pār koalīcijas prezidentu. Tūlīt, ko darīs vienotība un Nacionāla apvienība? Mums vajag savu koalīcijas prezidentu, tāpēc, ka Kremļa projekti tur piedalīsies kaut kādā citā pavisam vēlēšana procesā. Tas nevar būt. Augstāk var visu stāv. Satversme, Saeima, tauta. Tas ir tas, kāpēc es esmu par aizklāt. Tāpēc, kad, ja būs atklāti, atkal būs partija disciplīna, koalīcija sanāks kopā, 54, nu, nosacība, novēlēs pa leju. Un, ja kāds tur domā savādāk, pamēģina, izmetīsim tev no frakcijas, jā. Nu, tas ir tas sāls. Mīļa ārāja tauta, mēģiniet saprast, ko es gribu pateikt. Bija tāda interesanta epizode, es neatceros, 10, 12 gadus atpakaļ, vai tas bija ar Zatlera pārvēlēšanu vai vēlēšanām, bija aizklāts vēlēšanas, gāja deputāti uz būdiņu balsot, un žurnālisti pie izejas gaidīja un jautāja, vai jūs balsojat par vai pret. Tur kopumā bija kaut par 60 pāri pēc aptaujām. Bet pēc tam izrādījās, ka reāli tur nobalsoja par kaut kādi 40. Jūs saprotiet, jums nevajag mēģināt aizklātās balsošanas pārvērst ar atklātām. Nu, nevajag to darīt. Visdemokrātiskākās vēlēšanas ir aizklātās. Kāpēc mazos uzņēmumos? Kāpēc sabiedriskās organizācijās? Kāpēc mednieku klubos, kad vēlē mednieku kluba vadītāji, ir aizklātas vēlēšanas, lai būtu godīgi? Lai nebūtu tā, ka viens uz otru skatās, ak, tu maita tāds, ak, tu maita šitāds. Ja? Nu, bet tas ir tik vienkārši var būt. Nu, tad Saeimas vēlēšanas aptaisam atklātas. Tad katrs, kas iznāk no vēlēšana iecirkņa, atrāda biļeteni. Re, es nobalsoju par tādu un tādu partiju. Tad kāpēc viņas ir aizklāts? Nu, bet tas ir tik vienkārši, cik vienkārši var būt. Ja tu pieminēji jau arī vienotību Nacionālu apvienību, jo Nacionālās apvienības pārstāvs Dzintars pateica, ka redz, Šlesera vai Lemberga tur kaut kādi tur prezidenti apdraud valsts drošību, bet viņu pārstāvētā, saprotu, aizsardzības ministrija, kas tagad tur viss notiek, laikam neapdraud šobrīd. Es domāju, ka vislielākais apdraudējums šobrīd valsts drošībai ir Nacionāla apvienība, aizsardzības ministra Mūrniec, iepirkuma komisijas vadītājs Ezeriņš un Ogres mērs, kurš ir izcils pilsētas mērs, izcils. Un tajā pašā laikā oligarha Havena draugs. Vēl viens apdraudējums valsts drošībai. Ja jau mēs aizskārām aizsardzības ministriju, ko tur pašu piepriekšēju nedēļu Vecrīgas kafejnīcās runā šajā sakrā? Labs stāsts. Vecrīgas kafejnīcās runā ne tikai par patrupanām. Sāk jau runāt par Covid iepirkumiem aizsardzības ministrijas paspārnē. Sāk jau runāt tur par patrietiem lūžņiem, ne lūžņiem, bet kā es vienmēr smējos, par bruņu mašīnām, kuras es ar savu Zauveru 90 karabīnu varu sašaut un apturēt mednieks. 68 gadu vecs. Šodienas kara apstākļiem neatbilstoši. Protams. Ja pastāsts un analizē karu Ukrainā, jāmaina visi koncepti, kas ir tagad mums ir. Visi koncepti. Tas 40-gadīgās bruņumašīnas, ko nopirka, un tā tālāk, un tā tālāk. Bet Vecrīgas kafejnīcās runā par ko? Runā par to, kad būs vēl viena izmeklēšanas komisija. Šodien jau tika sākti vākt paraksti Saeimā. Un es pat redzu, Vecrīgas kafejnīcās runā, es pat redzu vienu fenomenālu un labu komisijas vadītāju izmeklēšanas. Tā varētu būt Skaidrīta Ābrava no progresīvajiem. Viņa vadīja konkurences padomu. Viņa izmeklēs. Viņa atradīs tur daudz ko, no viņas baidās. Un es ceru, ka tiks izveidot izmeklēšanas komisiju un Skaidrīta Ābrava viņa vadīs. Jo te droši vien pie skatītājiem jāprecizē, ka iet runa par to, ka pagājušā gada septembrī tika publicēts trauks uz cēlājas ziņojums video versijā, kur mēs tikko arī pārpublicējām mūsu YouTube kanālā, par to, ka zog un zog šai gadījumā uz patronu rēķinu. Nē, ja tā uzmanīgi paskatās to trauks uz cēlājas ziņojumu, tur jau vairs nav tā kā ēdināšanas šī 220 miljardu kontraktā. Tur ir tā kā noslēgts, bet tā kā vēl nekas nav samaksāts. Ar patronu kontraktā jau ir samaksāts. Un daudz. Un tur, ja pašķetinās. Un izrādās, ka to kontraktu esot parakstījis pats valsts sekretārs Garisons. Kā tad tā? Viņš ir, kā Krievs saka, ņipatapļājumā izskatās. Pagaidā. Pārējiem pie tādas lietas, kas šodien pacēlās arī Saeimā, solidaritātes nodoklis, banku lielajai peļņai. Kas tur notiek? Tas likums ir, protams, kā es arī uzstājoties no Saeimas tribīnas teicu, tauta ienīst bankas, es ar viņas ienīstu, tāpēc, ka es samaksāju ārprātīgi. Tu pats esi bijis banķieris? Es esmu bijis abās frontes līnijas pusēs, bet tagad, kad es esmu klients, tai pašā laikā, ja pieņemtu šo likumu, kāds tika iestiekts, es maksātu vēl vairāk kā klients. Un jebkurš bankas klients maksātu vēl vairāk. Ko es darītu valdības vietā? Ja es būtu premjers, es sasauktu kopā 4 lielāko banku akcionārus, Swedbank, SEB, Luminor un Citadele, izsauktu uz valdību, izsauktu FID-u, Finanses izmeklēšanas dienestu, izsauktu Latvijas banku, kas tagad nodarbojas uzraudzību, izsauktu arī VID valsts ieņēmumu dienestu. Un ļoti stingrā balsī iedot uzdevumus. Vai nu jūs bankas uzlabosiet kreditēšanu, izvairīsieties no tā Eiribora, ko jūs pieskaidiet klāt tagad pie likmes, ko var arī nedarīt. FIDam uzdot un Fuktukam, kas jums jāizdara, lai kreditēšana no jūsu puses būtu vairāk brīva. Jo kreditēšanu apspiež arī FIDs un Fuktuks. Bet te jāpajautā, kāpēc viņi pieskaita to Eiriboru klāt? Tāpēc, ka brīvais tirgus, privātas bankas dara, ko grib. Dara, ko grib. Tāpēc, ka līgumā tā ierakstīts. Kamēr Eiribors bija 0, ir negatīvs, visiem bija labi. Klientiem bija labi, bankas, tā. Šīkstēja, pīkstēja, tāpēc, ka viņam bija maz procentu ienākumu. Tagad viņas ir starā, jā. Un nosēdināt visu pie vienu galdu un pateikt, vai nu jūs katrs mēnešu laikā vai 2 nedēļu laikā izdarīsiet secinājumus, vai arī mēs, valdība, jums bankām atradīsim zāles, kaut vai šāda nodokļa izteiksmē. Jums, FIDam un bankai, arī atradīsim zāles, nomainot vadību, ja jūs nesapratīsiet. Un arī VIDam tas pats. Vienkārši risinājums. Diemžēl Kariņš ir lupata. Viņš nav spējīgs to izdarīt. Jo, kas ir interesanti, runā par bankām, bet mums ir vēl fenomenāli veiksmīga, pelnoša organizācija pie tam, kuru piedara valstī. Latvenergo. Nē, tas ir Tas ir vēl viens stāsts, bet nav vērts kavēt laiku. Es par to esmu runājis drausmīgi daudz reizes. Bija jāuzliek elektrības tarifām 14 vai 12 centi pirms gada. Un viss. Un tad jau, lai Latvenergo subsidē un vispārējie. Pilsoņi saprast, kas tagad notiek. Ir simtiem privātpersonu, simtiem uzņēmēji, kuri maksā nenormāli tarifu, tāpēc, ka viņi noslēguši tajā karstumā, trakumā ļoti neizdevīgas līgumas. Ko izdarīja mana kundze, piemēram? Viņa pārgāja uz biržas tarifu. Biržas tarifs šodien, piemēram, ir 3 centi vai 4 centi. Ir līgumi, kuros maksā 50, 60 centi par kilovatsstundu. Un tāpēc skaidrs, ka Latvenergo ir papildus nodoklis. Bet daudz ir ļoti tādi, kuri uz šo krīzi, uz Covid un uz karu nopelnīja ļoti daudz. Un ja jau taisa to tādu solidaritātes nodokli, tad ņemam visiem nost. Nevis, teiksim, tur bankām. Ja tā kā mēs ņemsim bankām nost, bankas, Zviedru bankas tur no Stokholmas, viņiem ir iedotas peļņas rāmas. Vat tik jums jānopelna. Jums noņēma valdību šitik. Nu, te jūs tagad uz kaut ko citu atkal nopelnīt. Tad viens atkal maksā. Nav vairs tālāk par to runāt. Barēm pie tavas vadītās parlamentārās izmeklēšanas komisijas pagājušajā nedēļā viesojās Jaunzemes, šonedēļ viesojās Finanšu izlūkošanas dienests. Nē, nu, Finanšu izlūkošanas dienests. Es nepaušu tagad komisijas viedokli. Es paušu savu viedokli, tāpēc, ka es par to runāju jau vairākas gadus. Es esmu... Pirms politikas es esmu privātā biznesā 35 gadu. Es ļoti labi redzu, kas notiek bankās no klienta viedokļa, kā tas viss mainās un mainījās pēdējos 3-4 gadus. FID, pašlaik tas kungs, kas vada FID kā izpildītājs, es ar sirdi un dvēseli viņu atbalstu vienā jautājumā. Tad, kad viņš brauc par visām OECD valstīm, tur kā konsultants, viņus konsultē. Un palīdz graut viņu ekonomiku, lai, paldies Dievu, lai brauc uz Igauniju, Maķedoniju, Serbiju, vienalga, un stāsta viņiem, ka jārastē nauda, ka jāvērciet konti. Ļoti labi. Mūsu konkurentu valsti būs sliktāk, bet nelien, lai viņš tajā Latvijā. Cik nu var nelien. Protams, ka viņš to dzirdēs, viņš nebūs priecīgs. Bet tas, ko dara FID Latvijā, tas ir prātām neaptverami. Un par to jārunā. Protams, man ir drosme par to runāt. Lielākā daļa jau klusa. Ja kas interesanti, tas pats, kas bija ar vidu, tu viņus paklausies, tad katru reizi nāk, un tu tā kā tās iespējas, nezinu, ka viņi visu kārtībā, viņi visu pareizi. Kamēr mēs klausamies tos, kas uzliek regulāciju, viņiem visi kārtībā. Vidam visi kārtībā, Fidam visi kārtībā, Latvijas bankai visi kārtībā. Bet nākošu nedēļu pie mums nāk advokātu kolēģi, pie mums nāk grāmatvežu asociācija, un tad tur mēs paklausīsimies, vai klientiem arī viss ir kārtībā. Nekas nav kārtībā un punkts. Nav vairs tālāk runā. Kas varbūt bija tas galvenais, ko tu priekš šeit pasvītroji no šīs tikšanās? Pats galvenais bija tas, ka man FID saka tā. Slēgtajās bankās mēs esam arestējuši, ar nerezidentiem mēs esam tikuši galā. Nu tagad mēs kulīt atrotīsim piedurkņus un ķersimies klāt vietējiem. Latvijas uzņēmējiem, Latvijas privāta personāla. Nu, Latvijas uzņēmējiem privāta personāls, gatavojieties. Jūs katrs potenciāli esat naudas atmazgātājs. Saeimā viesojās viesnā vadošajiem Latvijas uzņēmējiem Kirovs Lipmans ar savu bēdu stāstu. Pastāst, lūdzu. Tas tiešām ir bēdu stāsts. Faktiski Kirovs Lipmans tika likumīgi apzakts. Tas ir tā kā gandrīz tajos Krievijas seriālos par likumīgajiem zagļiem. Tikai šoreiz viņu likumīgi apzaga no valsts puses. Mēs saņēmām iesniegumu no Kirovs Lipmana, no Grindeks uzņēmuma, kur apgrozījums ir 340 miljoni, kurš eksportē uz vairāk kā 100 valstīm savu produkciju, kurš saka, ka viņam pēc pāris gadiem būs apgrozījums 500 miljardi. Tādu uzņēmumu Latvijā ir 10-20 varbūt, jā. Kas notika? Es, kā komisijas vadītājs, iekļauju komisijas darba kārtībā Kirovs Lipmana uzklausīšanu, jo bija saņemts iesniegums. Vienotības deputāts Jurēvics sacēla lielu brēku, kas te tagad notiek, ar mani nav saskaņots, izslēgt ārā. Protams, ka viņam piebalsoja Nacionāla apvienība, protams, ka viņam piebalsoja vēl pāris deputāti. Es sapratu, ka es palieku mazākumā. Un tas priekšlikums bija tāds: izņemam ārā no darba kārtības un uzklausam jau kā deputāti ārpus komisijas sēdes. Teicu, jūs tā gribiet, lūdzu. Gods un slava tiem deputātiem, kas palika. Palika Rotpeļņa kungs no ZZS, palika Viktorija Pleškāne, Latgalieta, kas saka, palika Lāpiņa kungs no Nacionālas apvienības, un mēs četri palikām uzklausīt Kirovs Lipmans. Jurēvis kungs aizcirta durvis un aizgāja. Kāpēc es to visu stāstu? Tāpēc, ka Kirovs Lipmans tika faktiski apzakts ar valsts un privatizācijas aģentūras rokām. Grindeks bija biržā. Kirovam Lipmanam norakstīja no konta vairākus miljonus. Tiesa izpildītājs viņam to pat nezinot. Atnāca vienkārši uz banku. Jā, saņēma 60 kaut kādu tūkstošu komisiju par neko faktiski. Valdība akceptēja to, ka notika manipulācija. Privatizācijas aģentūra bija tā, kas manipulēja ar akcijām, pazemināja cenu, pacēla cenu, kāds tur nopelnīja, jo Grindeksai laikā bija biržā. Kirovs Lipmans saprata, nu, kas te notiek. Viņam norakst no konta naudu. Viņš, kā saka, nošpļāvās un pateica, ka jūs šitā izpirka visas akcijas un aizgāja no biržas. Ko es ar to gribu pateikt? Kariņš tagad stāsta ekonomikas transformāciju. Lielajiem valsts uzņēmumiem būs jāiet publiskā piedāvājuma uz biržu. Nu, tad šitiem likumīgajiem zagļiem tas ir tā kā bitēm medas. Bet kur ir tiesība aizsardzības iestādes visā šajā situācijā? Nu, tiesība aizsardzības iestādes biržā un akciju tirgu un visur viņi ir tiesācēji, viņi ir pirmklasnieki. Jā. Par šādām manipulācijām, kas notika tieši konkrēti Grindeks gadījumā, Wall Streetā, Amerikā, par to var dabūt mūža ieslodzījumu. Par manipulāciju ar akciju cenām, jā, kas notika Grindeks gadījumā, tas ir kliedzoši. Nu, es Kariņam ieteiktu, pa priekšu savediet kārtībā savu saimniecību un tādējiet ar valsts uzņēmumiem uz biržu. Bet uz kāda pamata tas maksātnespējas administrators atnāca uz kaut kādiem tur tiesu lēmumiem? Kirovs Lipmans vinnēja veselu virkni tiesu lēmumus, tur bija bezgalīgas tiesas viņiem. Viņš tam nepiekrist vērību, viņš ir uzņēmējs. Viņš no 14 miljonu apgrozījumu pacēlis ar uzņēmumu līdz 340 miljonu apgrozījumam. Viņš darīja savu darbu, un tikmēr viņi tur vienkārši apspēlēja likumīgie zagļi valsts, finanses ministrija un privatizācijas aģentūra. Un tiesības sargājušās Kirovs Lipmans tūlīt vinnēs Eiropas tiesu. Eiropas cilvēki, viņš vinnēs tur. Tur jau ir iesniegta prasība. Ja vienotību neinteresē šāds uzņēmums, šāda uzņēmuma bēdas, ja vienotības deputāts aizcer durvis un aiziet, saka, klausieties uz pašu. Tad par kādu mēs ekonomiku varam runāt? Par kādu attīstību valstī mēs varam runāt? Bet mēs turpināsim runāt nākamnedēļ vēl.